teikt ikdienā. Un uz sporta zāli, uz boksu es nāku. Man liekas, ka tas ir kolosāls veselīgs izaicinājums. Gan fiziskā, gan droši vien arī visādā citādā ziņā. Šeit pat citreiz sanāk tā, nāk šeit pār. Kādies, ko beidz ar visu? Ko tu dari ikdienā? Spēlēt pokeru. Un kāpēc nāc boks? Tādi? Labāk ir sveicis kā stresu. Principā visu laiku sēžu pie galda un rakstu. Tā izdomāju, ka nav labi tikai tā, kopš skolas laika nav sportots, un tad jau kādu pusgadu vai mazliet vairāk nāku pie ārņa. Nu, no otras puses tad bija tā kā boks. Pārkāpt pāri kaut kādām bailēm. Nu, tā jau projām turos un iet labāk. Tas, ko boks tev var dot, ir spēja sadzīvot un pārdzīvot stresa situācijas, redzot viņus visam no citas skatu punkta un spēja paskatīties uz lietām bišķiņ savādāk. Jo ringā uz katru uzbrukumu aizsardzību šie te ekstrēmās situācijas, asie stresa pārdzīvojumi, saspindzinātība, nepārliecinātība ir ikus soļa un ar to nākas sadzīvot. Un tas varētu būt tas moments, kas varētu būt ļoti svarīgs. Pēlējies bezrokainā, bezrokainā, pa diviem noštaukājām.